Sveicināti, darbie Latvijas Tautas kanāla skatītāji! Kā jau solījām, neliels atskats vēsturē uz politiskajiem darbiniekiem, uz brīvības saucējiem, uz trubadūriem, uz to, ko viņi savulaik mums stāstīja, arī daži mūsu kolēģi, un ko viņi runā šobrīd. Centīsimies tā tīri objektīvi izskriet cauri, nevienam neko īsti nepārmetot un nesaucot varbūt tik daudz savu viedokli par to, kā mēs to visu redzam, bet mēs uzskatām, ka ir svarīgi atgādināt cilvēkiem, varbūt viņi paši ir aizmirsuši, kā vārdiem būtu jāsaskan ar darbiem. Nu, lūk. Jā. Tad, kā mēs tev raidījumu pieteicām, jaunlatviešu vecie netikumi un tikumi, un ne tikai viņu par dažādiem biedriem un biedrenēm mēs šovakar parunāsim. Jā, kāpēc vakarā? No rīta. Sveicināti visi, jā, un mēs jau šo bijām solījuši. Jāsaka, ka tā opozīcijas tēma izvērtās tik plaši, ka beigās jau ir tā, kā mēs jau reiz vien esam runājuši arī Lāčos, un ne tikai Lāčos, ka izskatās, ka tas viss ir viens. Šonedēļ arī divas dzīvās sarunas viesi sniegs papildus informāciju par šiem notikumiem, viņu redzējumu, tā kā diezgan plaši šonedēļ centāmies atspoguļot un parādīt mazliet to iekšējo virtuvi, kurā arī mēs esam piedalījušies, jā, un sekojuši līdzi. Gan nevienmēr zinot to un tā tālāk, bet labi, sāksim tad ar to. Es nezinu, kā tu personīgi iepazinies, vai tu vispār iepazinies ar Rudolfu. Es viņu pamanīju, jā, tanī brīdī, kad viņu sāka tiesāt. Jā, tad mēs varam parādīt virsrakstu, jā, tad tas ir 25. jūlijas 19. gads, jā, sāk tiesāt bijušo diplomātu Brēmani par naudas izkrāpšanu. Un, jā, tiesa turpinās joprojām, šobrīd viņa ir noslepenota, un pats Rudolfs par to neizsakās, bet tā privāti personīgi es viņu iepazinos tad, kad sākās šīs te pandēmijas, visas protesti, špricēšana un tā tālāk. Kur viņš bija ļoti aktīvs, jā, un patiesībā viens no tiem, kas bija līderi, nosacīt līderi, jā, tai kustībai. Bet, nu jā, es no sāka gala zināju, ka viņš iestāja politikā iekšā, jā, bet ka viņam izdosies tik ātri izveidot partiju. Tam es īsti nevarēju noticēt, un tad par šo arī šis raidījums, principā. Ja? Jo vienkārši tāpat partiju pie mums izveidot nav iespējams. Un te mēs arī par to parunāsim. Mūsu draugi Rebaltika, Rečeka. Ja? Tātad par ko tad viņu īsti tiesā? Jo es pieļauju, ka daudziem mūsu skatītājiem un ne tikai nav īsti zināms, par ko Brēmans tiek tiesāts. Un tad raksts ir 22. gada 12. janvārs, tagad, nesen. Jā. Bet viņš ievelk zināms jau paralēles ar citiem personāžiem interesantiem. Jā. Parādam virsrakstu. Ostaps Benders 2.0, kā Brēmans dienesta laikā šivrējās ar tuvā biznesā. Termiņu uzturēšanās atļaujas tās ir. Jā. Tātad, un mēs jau bildē redzam. Jā. 3 personāži. Viesturs Kozjovs, kurš ir tāda neviennozīmīgi vērtēta persona, biznesmenis un tā tālāk. Ainārs Šlesers un Rudolfs Brēmanis. Lietas būtība tāda. Tad, kad Šlesers nāca ar to fantastisko ideju, ka vajag tirgot šīs termiņu uzturēšanās atļaujas, piesaistīt investīcijas Latvijā, kā viņš to mīl teikt vienmēr un tā tālāk. Patiesībā visiem, kuriem nav slinkums nodrošināt dzīves iespējas un biznesa iespējas Eiropas Savienībā, ja, uzradās tāds personāžs apvienotajos Arābu Emirātos, kā Rudolfs Brēmanis, kurš tad attiecīgi palīdzēja iegūt šīs termiņu uzturēšanās atļaujas tur esošajiem miljonāriem, kā tā ir Eiropas uzreiz jau. Tā ir Eiropa, tas jau ir daudz, jā. Bet piemērs, jā, pirms 5 gadiem apvienotajos Arābu Emirātos dzīvojošā, te būs grūti, Morteza
Omidali Šadrams, jā, bija priecīgs. Viņš domāja, ka par 110 000 eiro nopircis zemi villē ekskluzīvā Latvijas kurortā daļas perspektīvā uzņēmumā un uzturēšanās atļaujas Eiropas Savienībā. Un tas viss pateicoties Latvijas pagaidu vēstniekam AAE, apvienotos Arābu Emirātos, Rudolfam Brēmanim, kurš darījumu izkārtojas. Taču izrādījās, ka beigās viņš ir samaksājis visu to naudu un nedabūja neko. Nu, jāsaka, objektīvi taisnības labāk, ka dažiem izdevās iegūt termiņu uzturēšanās atļauju, un tāda tika no Latvijas valsts piešķirta, bet vēlāk pēc zināmām pārbaudēm tās tika anulētas par prasībām atgriezt naudu, jo termiņu uzturēšanās atļaujas tika zaudētas, cīņa joprojām notiek, un tās puses puikas negrasās padoties. Bet nu, gan Rudolfs Brēmans, gan Viesturs Kozielis un visi ir noērējušies, naudas nav, ilgi nebūs, un mēs ko varējām, to izdarījām. Jā, un bija ļoti daudz vainīgi, darbības imitācijas. Un, protams, pārsteidzoši ir tas, ka Latvijas tiesības sargājušās iestādes jau sākotnēji piešķirot šīs atļaujas, jo viens ir, vai nu tu piešķiri, vai nu tu nepiešķiri, bet piešķirt un pēc tam to arī, klausies, nekam nepadalījās ar kādu. Un tas ir noticis nevienu reizi vien, un tas tiesas process joprojām ilgst. Kā viņš noslēgsies vai nekad nenoslēgsies, tas ir nezināmais. Es zinu, velk uz noilgumu. Iespējams. Bet, lūk, tāds biogrāfija tautas cīnītājiem par tautas vērtībām ar Rudolfam Brēmanim ieraksts būs. Jā, un Kaspars ir gājis vēl tālāk, un vienā no mūsu tiešraidēm uzdevis šo jautājumu konkrēti Rudolfam. Es varu pateikt, kas tur notika, bija jautri. Es varu pateikt, ka tā arī bija pirmā tikšanās ar Rudolfu Brēmanu. Jā, tas bija pie Saimas. Bija pikets pret Stambulas konvencijas, vai es pat tagad nepateikšu partneru attiecību. Kurā tika uzdoti daži jautājumi, un es domāju, ka vienkārši paklausīsimies un pievērsiet uzmanību arī atbildēm, kuras sniedz jaunatviešu līderis par tautas vērtībām Rudolfs Brēmanis. Sveiks, Rudolf. Var pāris jautājums? Sveiks. Jā, Latvijas Tautas kanāls Kaspars Rudolfs Brēmans, partijas jaunatvieši dibinātājs. Mēs raidījumā tiešais sākumā mazliet ieskicējām tavu politisko vēsturi, tavs kriminālu procesu, kas virzās pret tevi. Vai tu vari pastāstīt, cik tālu ir ar to lietu par tiem ārlietu ministrijas 100 000? Lieta ir tiesā, un tiesa izskata šo te lietu. Kad ir tā tiesa sēdē, viss notiek. Kad ir paredzēts, ka viņi varētu būt lēmums? Nav nejausmas. Nav nejausmas. Jā, cik daudz cilvēku ir no jaunlatviešiem, kas šodien šeit ir sanākuši? Ejam parunāties, ejam paprasīsim kopā. Nāc parunāties. Pagaid, mēs intervējām tevi pēc tam, jā? Lūk, ko tu vēl kādēļ tu neatnāc uz piketiem? 5 reizes nācām uz piketiem. Maz cilvēku, lai normāli organizētu, kad nāk daudz cilvēku. Lūk, 100 mūsu biedri vismaz ir atnākuši. Tā ir jāorganizē piketi. Jā, gribu pajautāt, vai nebūtu pieklājīgi no tavas puses sagaidīt tiesas lēmumu uz tavā lietā, lai pēc tam kandidētu uz Saeimas deputāta. Es labprāt to nedarītu. Vai nav jāsagaida? Tas nebūtu godīgi pret vēlētājiem. Nāc, tu dari to. Kāpēc tu nedari? Mēs to darām. Stambulas konvenciju pieņem, tu stāvi ar mikrofoniņu kaut ko te jautā. Nāc, piedalies. Tev problēmas. Es labprāt to nedarītu. Jā, mēs to darām katru nedēļu aktīvi, vācam pārakstus, bet mēs redzam, ka jaunatvieši piesaistās tikai tad, kad jau viss ir izdarīts, atnāk uz visu gatavu. Jā, Jūlija vienīgā to dara, jā, bet mēs neredzam Jūliju. Kur ir Jūlija šodien? Mēs nāksim rīt, piemēram. Nāksim, lai varam teikt. Mēs arī būsim rīt, jā. Jūs vienīgie, Kaspari. Mēs arī būsim rīt. Jā, tikai redz,
Atšķirība tāda, ka mēs neesam politisks personas. Nu, kāpēc jūs neesat? Kāpēc jūs nedarat neko to valsts labā? Ko tu viegli piekdienās runāties, tur intervīņas taisīt? Nu, cik gadus jūs to darīsiet? Cik gadus jūs vēl to darīsiet? Šodien... Paskatieties, kas valstī notiek. Jūs sēžat tur kaut kādas intervīņas taisat. Ir paralēli jācīnās. Nevis te jāsašķeļ, kaut kas te jānāk. Nu. Šodien Saeimas mantāta etikas komisijā iniciatīvu visticamāk noraidīs. Kādi jūs tālākie soļi? Rīt no rīta nāksim un kopā ar Jūliju skatīsimies, ko tālāk darīt. Šodien, vismaz, ka jūs te atnācāt, kas interesē krimināla procesa, interesē vai Stambulas konvencija interesē. Nu, man nedarīt šo. Tu darīsi, tu nedari, tu piekdienās, tas trinkšķiņu ģitāriņu nedari neko. Nu, intervēt cilvēks arī 3 gadus intervēju raidījums taisīt, tas neko nepalīdz. Vajag cilvēkus apkopot, reāli fiziski darīt kaut ko arī. Saka, Centrālajā vēlēšanu komisijā 7 partijas iesniedza... Kāpēc pa digitālu naudu tu nebija? Kur tu biji pa digitālu naudu? Centrālajā vēlēšanas komisijā 7 partijas, tā skaitā jaunatvieši, iesniedza par Saeimas atlaišanu parakstu vākšanu. Vai nebija pareizi visām 7 partijām apvienoties pirms tam? Tāpēc jau arī apvienoja. Ainārs pateica, sniedzat visi iekšā, mēs nemaz nebūtu snieguši. Mēs zinājām, ka cits sniegs, teica, jo vairāk, jo labāk, jo CVK tur sēž Ingolds Balodis, teica, ka apvienos visu, tas būs daudz labāk. Ātrāk viņi pieņems lēmumu. Tagad jau ir sēdz datums un viss. Un tikai tāpēc. Nevis tur 12.09 sekundēs sniegt iekšā pirmie. Kam tas interesē? Ar ko jūs te mēraties? Nu, Reku tautas nodevēji. Paiet tur pajautājiet par kriminālu procesiem kaut ko te. Pagaid. Nu ko? Man ir jautājums, es uzdod jautājumus. Nu kas tu esi? Vai... Tāds pats cilvēks, tu esi tauta, nāc ar tautu, paintervē jaunatvieši, nebaidies, ejam aiz rociņas. Nu, mēs nevēl esam atnākuši, nesatraucies. Paintervē tos, kas nāk ārā, kāpēc no tiem baidies? Kur ir kaut kādas intervijas ar Kāriņu, ar šitiem te visiem siliņām? Kur ir kaut viena intervija? Nav! Nu, gribu pajautāt, vai arī tev ir kāda intervija ar Kāriņu vai Siliņu? Pietiek, mūsu ielas visur, kur var filmējam. Tu tad vēl nebija nemaz Covid laikā. Nu, kur ir intervijas? Te stāv pie durvīm, viņi nāks intervēt, nebaidieties. Kāpēc manam tur kaut kur jāķer Krauze ir? Kāpēc jūs to nedarat? Tādēļ, ka Smāns ar Krauzi visticamāk bija sarunājis to visu darīt. Smāns ar Krauzi bija sarunājis? Ejam pie Smāna paprasīsim, Reku ir Smāns. Es pieešu. Ejam, Reku Pudniks domā, ka Smāns ar Krauzi šo visu bija sarunājis, tur kas bija. Es tā nedomāju. Es nedomāju, ka Krauzim tas bija vajadzīgs. Labi, paldies par sarunu. Tātad Smāns ar Krauzi sarunāja to, ka krievi visi, kas runā krieviski, ir okupanti, ja? Nē, Ejam Smānam paprasīt. Es neapgalvoju. Es neapgalvoju. Reku Smāns tur kaut kur ir. Nu, kur ir Smāns? Ko tu tagad intrigoji aiz muguras? Nu? Es neintrigoju. Saņemies. Nu, kas tev ir? Es saņemos, es esmu ļoti pārliecināts par sevi. Tu esi palicis Covid laikā, un pļaviņš šādi uzbruk žurnālistiem, mēdījiem, tiem mainstreamiem. Tu tagad pats tāds esi palicis. Vienīgā Jūlija, nu malicis Jūlija, bet ir arī cilvēki, reku dara kaut ko. Tad tev liekas, vienīgie vislabākie. Saki, lūdzu, vai jaunatvieši ir Šlesera ārpus kāpēc partiju? Nav. Ja jūs iekļūtu Saeimā, jūs sadarbotos ar Šlesera partiju? Sadarbotos ar visiem, kas ir pret šitām te visām muļķīgām uzspiežu koalīciju. Tā skaitā Šleseru. Visiem pēc kārtas, kas būs pret vērtībām, kopā cīnīties. Arī ar... Es te kaut ko aiz muguras interviju. Kur ir Šlesers? Varam aiziet pajautāt. Nu, nebaidies. Nu, pagaid, es vadu tiešraidi, nevis tu vadi tiešraidi. Jā, paldies tev par sarunu. Kaut kādu kanālu. Te tāda pati tiešraidi ir. Ar vairāk... Nepaliec, nepaklieks. Paldies. Nu, lūdzu, paldies par interviju. Tu taču strādāji ārlietu ministrijas diplomātu korpusā, tev jāzina par diplomātiem pieklājiem. Nē, pietiek, diplomātijas laiks ir beidzies. Pietiek, Kaspariņ. Nu, painterviju, reku, kaut kāds... Nepaliksim tādi paši kā viņi. Paldies. Nē, viņi tādi nav. Viņi kā reizi ir šādi, lūk, mikrofoniem sejā. Tāda arī ir, nu. Jā, tur ir garīgā dimensija un līmenis. Nevajag bļaustīties. Te ir skaļš, tāpēc vajag bļaustīties. Pietiek, šitās dziesmu laiks ir beidzies. Reku, Linda, Liepiņa, nu, paintervē. Nu, par Lindu viss ir skaidrs. Ejam, pēc manam pateiks. Paldies. Viņam sejā. Nebaidies. Nu, redziet, tāds ir Rudolfa Brēmaņa viedoklis. Bet Latvijas Tautas kanāls grib uzklausīt visus viedokļus. Jā, kā jums? Paldies par video. Man no otras puses stāvot aiz kameras bija ļoti interesanti. Es gaidīju, kurā brīdī viņš vienkārši tev krāmēs, bet tas nenotika. Tālu nebija. Jāsaka, kā ir.
Bet, kā jau es teicis, neesi vienīgais to esmu teicis. Visu cieņu tev, Kaspar, ka tu noturējies un nepateici to, ko tu varēji pateikt. Jā, bet tekstā noteikti, ja pamanījāt, bija jautājums, vai Rudolfa Brēmaņa partija Jaunatvieši ir Šlesera projekts. Nē, nav. Un attiecīgi pēc tam tekstā pirms tam bija tas. Ainārs pateica, mēs aizgājām iesniedzām. Jā, tādēļ, ka patiesībā ir raksturīga līst ārā pa visām vīlēm, lai kā jūs censos to visu noslēpt un melojot, un daudz melojot, ātri vai vēl nāks sapīties. Dodamies tālāk. Kas mums pa datumiņu ir? Datumiņš te gan nebūs. 26. novembris, 21. gads. Jā. Tātad Brēmanis, kā jau minēja, pandēmijas laikā bija ļoti aktīvs. Jā. Ja viņš gāja arī strādāt uz Stradiņas slimnīcu. Atceries, ka Gobzem sargāja. Pāga, līdz tam mēs vēl nonāksim. Jā. Varam parādīt bildīt otrā darba galā, darbojoties kā brīvprātīgiem palīgiem Stradiņas slimnīcā. Ļoti interesanti pozitīva pieredze. Šodien atkal palīdzēju regulēt pacientu apmeklētāju plūsmu. A-korpusā nogādāju atnestās paciņas nodaļās guļošajiem pacientiem un palīdzēju pārvietot dažus guldās gulošus pacientus starp korpusiem. Visiem iesaku arī nākt palīgā pieteikšanās pa e-pastu. Nē, apsveicam, protams, ka gāja ārstiem palīgā. Jā. Bet, manuprāt, tas vairāk izstāsta pēc tāda populisma. Ne? Bet vai tad viņš nebija tas? Un arī šobrīd retorikā mēs nedzirdām to, cik tas viss bija kaitīgs, slikti un kāda bija ārsta un vispārējais. Jā, es piekrītu. Tādu backupu mazliet vajag uztaisīt. Jā. Lūk, un tā tas bija, jā. Kādā ziņā jāsaka, ka vienu gan nevar noliegt visās tanīs sapulcēs, kas bija, un 30 minūtes mēs jau gan nerādīsim. Visās tajās sapulcēs, kas bija, kur cilvēki plānoja visus tos protestus un tā tālāk, Rudolfam vienmēr bija savs viedoklis, viņš bija diezgan pat oriģināls brīžiem. Man negribās kustināt tēmu, kāpēc viņš vienā brīdī izlēma man pasviest zem tankiem, precīzāk sakot, it kā izcelt un pēc tam pasviest zem tankiem. Jo tas savukārt liecina par to, ka ir lietas, par kurām pat Rudolfs nerunās. Jā. Bet paralēli tam mums ir arī mēs lēnām tuvojamies tai saiknei, ko mēs jau esam minējuši raidījumos, jā, kad visi, kurus nepaņēma Šlesers pie sevis uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, aizgāja pie Brēmaņa. Jā. Jā, šis ir brīdis, kad arī Julija Stepaņenko ir partijā Latvija pirmajā vietā. Viņa tika nominēta arī kā prezidenta amata kandidāte. Pēc tam notika šķiršanās sāpīga ar Ļubovu Švecovu un Juliju Stepaņenko. Kādēļ, kas to jau te mediji par riņķim cenšas kaut ko pavilkt, arī Delfos kaut ko pašu stāstīja deputātes. Katram ir savs viedoklis, katram ir sava versija. Bet to vēsturi šķetinās, bet šo video fragmentiņu parādīt vienkārši, kā cauri laikiem viss mainās un viss plūst. Jā. Tā parādam īsti to video, ja? Labdien, draugi! Esmu kopā ar Saeimas deputātu Juliju Stepaņenko, un Julija pastāstīs par to, kāpēc nenotiek komisijas sēdes, kurām mēs sekojām pagājušajā nedēļā, un jūs arī visi sekojāt. Un ļoti daudz cilvēks uztrauc, kas notiks paši Jūlijā, arī citiem Saeimas deputātiem, kuri nevakcinējās. Čau, mīļie! Prieks, ka mums ir atkal iespēja ar jums aprunāties. Tiešām ir tā, ka Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas sēdes nenotiek šobrīd, tātad netiek skatīts tālāk šis te obligātās vakcinācijas likuma projekts. Kāpēc tas tā notiek, man grūti pateikt. Varbūt, ka ir kaut kādas izmaiņas deputātu grafikos, jo šodien frakciju vadītāji tiekas ar Levitu.
Un kā jau mēs runājām vakardien, un kā jau arī Sandris pats pamanīja, Leivits viņus ir aicinājis tāpēc, lai dotu gudru padomu. Un šis gudrais padoms, acīm redzot, ir saistīts ar to, ka šo likuma projektu, kuru jūs visi cītīgi, kuram jūs sekojāt līdzi, ir nepieciešams mazliet tādus vecus salātus nomazgāt, sakārtot un ielikt atpakaļ sabiedrībai, nevis izmest ārā. Paldies par video. Šo mēs vairāk parādījām, lai vēsturiski, lai cilvēki. Jūlija un Ļubovs Švecovs savulaik bija šī pašā kompānijā. Šobrīd, pēc viss spriežot, viņas tur nav. Viņām ir sava partija. Jā, ar nosaukumu Suverēnā vara. Jāsaka, ka laikam viena no retajām partijām, kura, piemēram, es neslēpšu, viņa man simpatizē, tāpēc, ka es ļoti labi atceros, kā sāka vasarā stāvēt pret Stambulas konvenciju un kā nostāvēja līdz decembrim. Jā. Brēmans atnāca vienreiz. Un tad lepns bija. Jā. Tas, ka viņš ieradās, redz, kur ir tā nianses, viņš arī tev tādā intervijā brauca augumā par to, ka mēs ejam uz Jūlijas pasākumiem, mēs ejam. Jūs ejat, Brēmanis un Glorija atnāk, nozīmējās ar savu TikToku un aiziet. Tas ir tas, kā mēs ejam. Mēs tur bijām, mēs to redzējām lieliski, jā. Jā, iepriekšējā video runa ir par brīdi, kad deputātiem Saeimā, un Jūlijas to brīdi ir Saeimas deputāti, tiks liekta piedalīšanās Saeimas sēdēs, ja viņi nevarēs uzrādīt pārslimošanas certifikātu vai attiecīgi ko ar kodu vai vakcinācijas certifikātu. Jā. Jūlija beigās tiks izslēgta ārā no Saeimas sēdēm, vienīgā deputāte, starp citu, tad viņa versīsies Satversmes tiesā, un pēc, jau kā 2 gadi, šogad, 2024. gadā, Satversmes tiesa atzina par pretlikumīgu viņas atstādināšanu no Saeimas darba. Un Jūlija būtībā, var patikt vai nepatikt, bet tas ir fakts, ir uzvarējusi Saimu, un Satversmes tiesa ir atzinusi viņu kā uzvarētāju šajā lietā. Tas ir ļoti zīmīgs fakts, kas arī daudziem cilvēkiem, arī Latvijas Tautas kanāla skatītājiem, kas joprojām cīnās par atstādināšanu un par dažādām nebūšanām, disciplināru sodiem un tā tālāk, tas iedeva tādu gaismas cerības staru, ka vajag cīnīties un ka var arī panākt savu. Jā, ja tu esi Saeimas deputāts. Diemžēl, bet tāda mums ir Satversmes tiesa. Ja? Viena lieta, kur neparādās Jūlijas vārds, kas man izbrīna, patīkam šai situācijā, ir mums tāds Ruslans Straķis. Jā, kurš pats sev pozicionē kā bijušo VDD aģentu. Man šķiet, ka viņš pozicionē arī kā esošo bijušo. Bet cilvēks viennozīmīgi šo to zina, un te parādās ļoti daudz interesantu faktu par faktiski visiem mums labi pazīstamiem cilvēkiem, kurus mēs labi zinām, jāsaka jau kā ir, kuri visi ir bijuši dalībnieki šajos te protestos pret Covidu, pret špricēšanu obligāto un tā tālāk. Palasīsim. Jā, bet objektivitātes nolūkos es pateikšu, ka es Ruslanu Straķi pret viņu attiecos ļoti atturīgi. Tā iemesla dēļ, ka viņš daudz smuļķības runājas arī attiecībā uz mums, rakstījis savulaik. Un viņa vairāk nav Latvijā nekā viņš ir. Un tā informācija, kuru viņš pasniedz, iespējams, tā var būt. Jā, tā var būt. Bet to informāciju noteikti nesarūpē viņš pats, to viņam kāds iedod, un iespējams, ka tomēr tur kājas varētu nākt no Valsts drošības dienas, kurš vienkārši caur viņu to publicē, jo mēs neuzskatām, ka Ruslans Straķis ir tāds cilvēks, kurš būtu vispār nopietni jāuztver, bet informācijai pievērst uzmanību. Tieši tā, starp rindām palasīt der, jā. Tad sākam, diezgan garš tas viss teksts ir. Šlesera un Gozema līdzgaitnieki Ļeģājeva draudz jaunā paudze saistīta ar izmeklēšanu par cilvēku tirdzniecību un naudas atmazgāšanu. To mēs nezinām. Mēs to neapgalvojam.
Tur ir bilde, jā, blakus Gobzemam stāv Ārnolds Bābris, Ainārs Lesera, VDK Guns Indriksons savērvēja savu laiku, un VDK virsnieki Jurija Šabāšova, biznesa partners, uzņēmuma reģistrā atrodams kopīgs SIA. Visticamākais, kad ir. Man ir informācija, ka Pareks BLV pelēkais kardināls Igors Rapaports kopā ar Juriju Šabāšovu, sievas tēvs, VDK ģenerālis, kopīgi lēma un apstiprināja Latvijas valdības vadītājs, tā skaitā jaunās vienotības, kuru dibināja Pareks ABLV Rietumu VDK baņķieri, Rietumu bankas VDK baņķieri. Ja? Tāpēc Šlesera birojas atradās Kariņa namā, kas ir interesanti. Tāpēc Evika Siliņa draudzējās ar Šlesera ģimeni, kas arī ir tā kā jau zināms. Jā. Tāpēc JV vadītājs Arvils Ašarēdens ir Šķēles Lemberga politiķis. Tāpēc JV ģenerālsekretārs Artis Kampars aizkulisēs strādā ar Šlesera darba kolēģi Mārtiņu Tēnbergu, kurš ir iesaistīts Magnītiska tīkla izveidošanā, Pareks uzdevumā, OIK staciju veidošanā, Savickas Šķēles Rotenberga uzticības personu uzdevumā un tā tālāk. Tagad Gobzems kopā ar Brēmani, pats, starp citu, tad vēl, kad viņš šito publicēja, tas nu gan ir fakts, tad vēl Gobzems nebija parādījies sarakstā pie Brēmaņa. Jā. Tagad Gobzems kopā ar Brēmanu. Pats Brēmans cieši draudzējas ar Mārtiņu Tenbergu un ir kopīgi biznesa projekti ar Šlesera biznesa partneri Viesturu Kozjolu. Gobzems arī strādāja tanī NA ministru juristu birojā, kuru apkalpoja Pareks veidoto Magnītiska tīklu. Gobzems arī publiski bija Pareks jurists. Jā. Vēlāk Arnolds Bābris sarūpēja Gobzem partijai biroju Ebreju padomas zāļu karteļa Resip ēkā Mūksalas birojos. Jā, starp citu, tur uz kādu laiku atradās arī Brīvvalsts televīzija. Tagad to var neslēpt, jā. Brīvvalsts televīzija, jā. Bija tāda. Kas arī, pēc viss spriežot, bija kāda projekts. Es jau tādu atceros, ka arī Brīvības studijai savu laiku tika piedāvāts pārcelties uz jaunām telpām, ka izrādījās tieši uz šo ēku, kur arī. Mēs tobrīd atteicāmies zinot, ka tad kā? Tad nekā nedrīkst darīt. Te ir daudz. Mēs patiesībā varētu šo te nopublicēt. Ja skatītājiem nav slinkums, var pameklēt Ruslana Straķa profilos, viņam ir televiziona grupas un tā tālāk. Tur visu to var izlasīt. Jā. Bet fakts ir viens. Tas viss ir viens. Visi tie cilvēki, kas jau kopš Covid laika grozījās ap tiem protestētājiem, ap to protestu kustību un tā tālāk, tie visi ir vieni. Un nezinu, kāpēc visi, izņemot varbūt mums ar tevi šobrīd ir politikā, ja? Nē, nevis varbūt, bet pilnīgi noteikti. Šobrīd mēs neesam politikā, ja? Jā, tas arī ir fakts. Tas arī ir fakts, jā. Bet jebkurā gadījumā, ja, te nevelti tiek pieminēts Gobzems, un te nu ir jāsaka, tas, protams, ir tikai mans minējums, mani, nevis Lāču murgi, bet mani, ja? Ļoti interesanti, man bija tas gods vai negods, nezinu, kā to īsti nosaukt, ja? Piedalīties tādā partijas veidošanā kā KPVL. KPVL, kam pieder valsts? Jā, es gan neveidoju viņu, bet es tur biju tā kā iekšā no sākuma. Es sapratu, atceramies, tur ir kaimiņš Artus, tur sākotnēji bija arī UFO. Atceries? Bija. Tur bija, kas mums vēl? Gobzems. Tagad, kas tur mums vēl bija tāds? Laikam tas bija tāds kaimiņš Gobzems. Tas ir tandēmā gājā. Par UFO atcerieties, jā, tas vēlāk izpildīs mazliet. Bet jā, šie bija. Bija vēl tas Nemo. Neo. Tas, kurš bija publicējis to informāciju, ir tāds pret. Jāsaka, gan ātri Nemo un UFO no turienes pazudīs, bet viņi uzpeldīs mazliet vēlāk. Bija Zakatistovs vēl. Bet pacietība. Bet, ko es ar to gribēju teikt? Savulaik izveidoja to partiju, Gobzem tur nebija, Nesmakas tur nebija. Lai gan, jā, visi zināja, ka viņš tur kaut kur trīnās. Viņš tā bija padomu devējs, kurš tur, pie kura konsultēja. Viņš jau veidoja visu šito suņu būdu, visus tos jautājumus, visu to rakstīja viņš kaimiņam. Bet vēl pirms tam viņi satikās. Un viņi satikās konkrēti pēc Zolatūdas traģēdijas, kad sagrūva Maksima, izveidojās tāda tautas kustība, kur tādi sabiedriski aktīvi cilvēki brauca pie Maksimām un aicināja boikotēt šos veikalus.
Protams, kā labākajās tautas Latvijas tradīcijās, pēc laika bija jāuzrodās Maitulijā. Un viņi uzradās konkrēti Artus, kurš tolaik bija ļoti politiski un vispār neizglītots aktierītis. Un tad vienā brīdī uzradās Aldis, kurš uzņēmās aizstāvēt visus šos te cietušos. Zolsa traģēdijā, jā, bija stāsts par to, ka viņš bez atlīdzības ies un darīs. Pilnīgas muļķības, tāpēc, kad ir paši cietušie, viņu radinieki ir minējuši to, kad atlīdzība tomēr bija. Ringolds Balods arī ir viens no tiem, kurš te arī figurē, bet viņš atkal parādīsies vēlāk mazliet citu. Es konkrēti to zinu no viena no cietušajiem, kuram dēls aizgāja. Bet tur uzradās arī Gobzems, un tad viņi ar kaimiņu veiksmīgi pārņēma to kustību un veiksmīgi viņu nogremdēja. Kā vienmēr. Cits starpā, es tiešām nemeloju šoreiz, un nevaru melot, tāpēc, ka es to redzēju. Es redzēju, kā Gobzems ar savu balto Mercedesu džipu, to lai G-klasīti, starp citu Bremnim arī G-klases Mercedes, veda un atveda un iedeva kaimiņam atklāti naudiņu. Tur. Pie tās Maksimas. Tas bija pie Deglau Maksimas. Ja parāda atdeva visticam. Parāda, jā. Un tad pēkšņi parādās suņu būda, parādās KPVLV, parādās viss. Paiet gads, partija nodibināta, gada jubilejā, kas notika cits starp Ogrē, atkal baltā zirgā ierodās Gobzems. Un tiek paziņots, ka viņš būs premjera amata kandidāts. Līdz tam viņa tur nebija. Ja? Kaut kā man liekas ļoti līdzīgi, ka izskatās, ka šis ir otrais Gobzema projekts. Es domāju, jaunotvieši. Jo atkal, Gobzema tur nav, neviena tur nav, tikai Brēmans, un šeit tev. Pēkšņi pirms vēlēšanām sarakstā kā pēdējais numurs parādās Gobzems. Neliekas līdzīgi ar to pirmo projektu, kas saucās KPV. Pēc KPVLV bija vēl viens projekts, kas saucās Likums un kārtība. Un pēc tam katram un katrai. Un tagad šī partija saucās Platforma 21, kur nav Gobzems, bet ir UFO. Un UFO, kā mēs zinām, ir strādājis, es nezinu, vai viņš turpina strādāt par PR speciālistu Latvijas gāzi. Viņš arī strādā, jā. Tur ir interesanti. Platforma 21 tagad ir arī Vents Ārmans Krauklis, Vidzemes partija. Bijušās esošās. Lūk, un lai tad tā kā uzsvērtu vairāk, izstāstītu par to KPVLV projektiņu, mēs varam parādīt, ko mūsu sabiedriskais mēdījis pa viņiem bija saracis. Bet 9 minūtes mēs rādīsim visu to? Nē, 9 nē, bet vienkārši ieskatām. Labi, parādām video, ja? Saeimas deputāts Arturs Skaimiņš vairāku gadu garumā ierakstījis savas telefonu sarunas, un tās nonākušas mūsu rīcībā. Daudzu sarunu saturs patiešām ir ļoti privāts, bet vairākas no tām ir par politiku. No sarunām var secināt, ka kaimiņu partijas rīcība pēc vēlēšanām varētu atšķirties no pašlaik ļoti asās vēršanās pret visām varas partijām. Vismaz pirms 4 gadiem politiķu atmaskotāju kaimiņu, domu biedrs Aldis Gobzems, skubināja nokļūt pie varas, sastrādājoties ar varas partijām. Mēģinājām kaimiņam pavaicāt, vai partijas nostājā ir kas mainījies, taču deputāts faktiski meloja, noliedzot sarunās dzirdamo. Tajā skaitā kaimiņš nav līdz galam atklāts par saņemto naudu no apsūdzētā politiķa Aivara Lemberga oponenta Rudolfa Meronī nometnes. Plašāk sižetā. Artusa kaimiņa partija šī gada maijā par premjera kandidātu izvirzīja Aldi Gobzemu. Advokāts Gobzems ilgus gadus bija sēdējis aiz kaimiņa muguras. Pirms kaimiņš kļuva par Saeimas deputātu, tieši Gobzems piegādāja raidījuma Suņa būda vadītājam kaimiņam jautājums politiķiem. Tieši Gobzems vēlāk veidoja kaimiņu politisko karjeru. Par to liecina de facto rīcībā nonākušie telefonu sarunu ieraksti. Lūk, fragments no 4 gadus senas sarunas starp tikko ievēlēto deputātu kaimiņu un Gobzemu. Es esmu jau sen mājās, viss mājās. Es esmu mājās, drošībā. Jā, izskatās, ka būtu koalīcija. P***, kur mēs esam? Aldi, ko mēs esam izdarījuši? Lielākais, labākais Latvijas politehnoloģis.
Kaimiņu un Gobzema telefona sarunas visticamāk ierakstījis pats kaimiņš savā telefonā, un mums nav zināms, kā šīs sarunas noplūdušas. Sarunas parāda abu politiķu patieso seju, kad nav jāuzrunā publika. Daudzas pārspriestās lietas plašāk nav vērts iztirzāt, taču sarunas ļauj labāk prognozēt, kā partija varētu rīkoties pēc 6. oktobra vēlēšanām. KPVLV izteikumi šā gada kampaņas laikā par sadarbības partneriem bijuši nekonkrēti. Gobzems nav kautrējies pie varas esošās partijas, Zaļo un Zemnieku savienību, Vienotību un Nacionālo apvienību sasaistīt ar mafiju. Mēs neveidosim valdību ar mafiju. Mēs neveidosim valdību ar cilvēkiem, kas neiestāsies Latvijas tautas interesēs. KPVLV līderis kaimiņš savukārt redz iespēju sastrādāties ar jauniem politiķiem. Mēs strādāsim jaunās partijas, sanāk pret vecajām partijām, vai jaunie deputāti kandidāti, jaunās asinis, kas būs Saeimā pret tām vecajām. Tomēr kāda saruna atklāja, ka Gobzems māca politiķu atmaskotāju kaimiņu sadarboties ar tagad paša peltām partijām, lai tikai tiktu pie varas. Saruna notiek dienu pirms kaimiņš iekļuva Saeimā no Latvijas reģiona apvienības saraksta. Bet ar ko te lai vienojot, padomā pati? Viņi grib vienoties ar nacionālajiem. Viņi nav labi vienojās ar nacionālajiem arī. Nu labi, bet ko tad man darīt? Man jāpakaļ sakot tādā gadījumā. Nu, bet saprot, ja viņi sāk draudzēties ar nacionālajiem... Bet nav jau vienīgais variants. Un ar vienotību. Nav jau tik svarīgi. Vai arī, bet kā tad es tev gaitu Lambertos draudzēt? Koalīcijā tā jāiet. Saģev jau vajag varāju. Man nepatīk, es viņiem visiem varētu uzšaut tikai par seju. Bet nav jau tik variants. Tu kā zūd, viss tas uzstādē. Nepazūd nekāds uzstādē. Es tev saku, vienkārši pakāp visu labo, kas ir izdarīt, jāiemā. Arī ar blēžiem. Vienīgais blēdz, ar ko es esmu sastrādājies, tas esi tu. Saruna ilustrē, cik svarīga Gobzemam šķiet nonākšana pie varas, neraugoties uz to, ar ko jāsēžas pie galda. De facto par Gobzema sniegtajiem padomiem vaicāja kaimiņam, taču politiķis samelojās, ka Gobzems nav mudinājis sastrādāties ar varas partijām. Es nezinu, no kurienes jums ir šāda te informācija, kad man Aldis Gobzems esot ieteicis strādāt ar šādām vai tādām partijām. Tā ir jūsu interpretācija. Tas neatbilst patiesībai. Un es jums uzreiz varu pateikt, ka tas neatbilst patiesībai. Nu, es viņu nekur neesam aicinājis, pirmkārt, bet jūs to laiku negribējāt, lai ērtus kaimiņš ir, teiksim, iekļūst koalīcijā kopā ar šīm te partijām? Man nebija lomas tajā laikā par politiku. Pirms 4 gadiem, dienu pirms vēlēšanām notikušajā sarunā, Gobzems arī nāk klajā ar atklāsmi, ka kaimiņu vēlētājiem nekādas pārmaiņas nav vajadzīgas. Paldies! Mēs nerādīsim visu šo sižetu. Tie, kas tajā laikā sekoja līdzi, tie viņu redzējuši. Un, ja neesat, tad viņu vēl var atrast YouTube un nostīties pilnā apmērā, lai gan mēs jau būtībā īsumā ieskicējam un izstāstījām. Tas mūsu uzdevums ir parādīt vienkārši, kā cilvēki kustās un kur kustās un kas tad būs raidījuma noslēgumā. Proti, un arī šajā sižetā jūs varējāt manīt, kā KPVLV blakus staigāja Ramona Petrāviča un Liepiņa un Gobzems. Šlesera cilvēki. Un kā redzat, tad šobrīd gan Petrāviča, gan Liepiņa ir kādā partijā Latvija pirmajā vietā. Jā. Bet tam, protams, nekāda nav sakara. Un Brēmans un Gobzems vispār nav nekad tikušies un viens otru nepazīst. Ko jūs runājat? Kā tā nē? Brauc tā busā līdz Brēmans un pa visu Latviju un tā tālāk. Un reku, kā nav tikušies, parādam bildi. Kā nav tikušies? Ir tikušies, pilnīgi noteikti. Jā. Tajā laikā vēl katram un katrai krekliņš ir Brēmanim. Bet Brēmans, tu man atgādini, tagad pasaki, vai viņš sākotnēji necerēja uz Šlesera partiju Latviju pirmā vietā, un tikai pēc tam viņš pieslēgsies. Attiecīgi viņa loma bija cita, jo tad viņš nav partijas dibinātājs, veidotājs, tad viņš ir
viens no spēlētājiem. Mans, protams, subjektīvais viedoklis, kad vispār šī te Brēmaņa jaunatviešu epopeja ir radīta ar vienu konkrētu mērķi. Izjūka Gobzemā iepriekšējais projekts sākās kā KPV, pēc tam pārtapa par katram un katrai, pēc tam pārtapa par likums un kārtību, pēc tam par katram un katrai. Tas izjuka, bet vēlētājs jau palika. Un šīs vēlētājs nepakam neietu kopā ar Šleseru. Un tāpēc tika izveidots, attiecīgi, manuprāt, Brēmaņa projekts, jaunatvieši, lai paņemtu to vēlētāju daļu, kas nebalsos par Šleseru, bet pie Šlesera. Jo mēs redzēsim to, es domāju, visai tuvā nākotnē mēs redzēsim to, ka, ja viņus kaut kur ievēlēs, viņi savā starpā ļoti labi sadzīvos. Ļoti labi sadzīvos. Tāpat kā ar Lindām Liepiņām, Ramonām Petrāvičām un tā tālāk. Bet es perspektīvā redzu, ka arī liela daļa no tiem, kas ir jaunatviešos, pēc ievēlēšanas varētu pašķīst uz visām pusēm, jo tur ir tik raibas tas kontingents. Publika tur ir fantastiska. Publika tur tiešām ir fantastiska, jā. Sāksim varbūt ar to publiku. Sāksim varbūt ar to publiku, jā. Mums ir tāds personāžs kā Glorija. Jā, influencere, kur ir vairāk kārtīgi jau notiesāta, pagaidām gan pirmajā instancē tikai vēl notiesāta par to melošanu viņa jau ir notiesāta, jā. Tūlīt rādīsim, jā. Centrālā vēlēšanu komisija. Jā. Tur viņa jau ir notiesāta, tur spriedums ir stājies spēkā, un, cik es saprotu, arī atstrādājusi savus šitos te darbiņus, jā. Bet tad viņa aizgāja uz okupācijas muzeju, nesmuki tur izrunājās, nepadomāja, un tad viņu attiecīgi pret viņu ierosināja kriminālu procesu par šo. Jā, tas pats pāns, zem kurā savu laiku gāja Aivis Vasiljevskis. Jā, par ko mums būs turpināt. Bet tagad, tad ko? Paklausīsimies vienkārši vēsturi. Jā. Глория Гривцова нам врет. Помните скандал с ЦВК и якобы полученным высшим образованием? Давайте посмотрим видео, интересно. Здравствуйте. Да, я окончила Академию спорта СПА. Да, я отработала педагогом 2 месяца. Но когда я получила свою первую зарплату, я сначала подумала, что они ошиблись, не там поставили точку в зарплате, потому что мы учились 5 лет. Высшее образование, по пилдус-курсы, и тут такая зарплата. Здесь она четко говорит, что она получила высшее образование и даже успела поработать учителем. Перед выборами в 14-й Сейм она подала именно такие данные в ЦВК, Центральную избирательную комиссию. Понятно, проверили, диплома нет. Дальше суд. И первая и вторая инстанции признали ее виновной в даче ложной информации. Так она до сих пор продолжает нам врать, что подавала правдивую информацию, что на самом деле высшего образования у нее нету, что анкету кто-то подделал, подменил, или что-то еще случилось с этой анкетой в ее воспаленном сознании. Paldies par video. Tad video bija tādā valodā, kurā nedrīkst runāt, bet īsumā mēs varam iztulkot. Tas ir tas stāsts par Glorijas melošanu Centrālajai vēlēšanu komisijai, par to, ka viņai ir augstākā izglītība, ka viņa pat esot strādājusi par pasniedzēju, par skolotāju, bet saņēmusi pirmo algu un pārtraukusi strādāt. Izrādījās, ka nekas no tā nav patiesība, un pirmā un otrā instance viņu tātad notiesāja. Jā, kā rezultātā viņa zaudēja pie Saeimas deputāta mandāta. Jā, bet, kā jau es minēju, viņa aizgāja vēl uz okupācijas muzeju, tur izrunājās, un tā rezultātā viņai vēl viens krimināla process jau par krietni smagāku pāntu. Tagad mēs nonāksim līdz tam krietni smagākajam pantam, vai pareizāk sakot, jau mūsu bijušajam. Pagaidi, krietni smagāks pāns, tas ir krietni smagāks pāns, jā. Bet neskatoties uz to, viņa kandidē uz Eiroparlamenta vēlēšanām no apvienības jaunatvieši, par ko nemaz nekautrējās. Un jāsaka, ka viņa Saeimā tika ievēlēta no partijas Stabilitātei, kuras vadītājs ir Rosļikovs. Lūk, šādas arī te interesantas kustības. Un tādas aizdomas rodas, ka Rosļikova organizētais
Kantoras ir arī zināmā saistībā ar tiem pašiem, kas organizēja gan Šlesera partiju, gan Jaunlatviešu partiju, gan Katrēm. Tas ir tikai tāds krievu atzars. Jā. Jo, protams, ir jāpaņem arī krievalodīgo balsis. Viņas ir ap 30% pilsoņu, kurus var paņemt. Jā, bet man arī ir korekti izteikties vienmēr publiskajā telpā stāst par to, krievalodīgi, nekrievalodīgi, pilsoņi, nepilsoņi tā tālāk. Jā, šeit mēs tādā valodā. Tad, kad šie cilvēki un šie, kas var piedalīties vēlēšanās, ir Latvijas Republikas pilsoņi. Pilntiesīgi visām tādām pašām tiesībām, kā jebkuram latvietim. Viņi arī maksā nodokļus. Un tā, kad viņi maksā nodokļus, tad valdībā nekāda pretenzija nav. Bet redziet, ja viņi runā nepareizā valodā vai skatās nepareiz televīzijas kanāls, tad gan. Bet tie ir Latvijas Republikas pilsoņi. Tie ir Latvijas Republikas pilsoņi. Bet tas ir tas pats vecais stāsts par to, ko mēs jau vienā lācī runājām, ka tad, kad ir jāvēl Saeima, tie 100 idioti, es atvainojos, tad tauta ir pietiekami gudra, lai varētu vēlēt. Tad, kad ir jāvēl tautas vēlēts prezidents, tad tauta ir pa stulbu. Viņi vienkārši nedrīkst vēlēt. Lietuvieši gudrāki. Lietuvieši gudrāki, jā. Bet labi, 2023. gada 22. maijs, tad jau mums jau tas bija zināms, protams, dziedniekam, lai gan tagad viņš sarakstā bija pieteicis kā tulks Vasiljevskim, tas ir Aivim, par Krievijas kara attaisnošanu, piemēros naudas sods un sabiedriskais darbs. Jā. Te ir jāsaka tā, ka nav gluži tik vienkārši, jo nevis piemērots, bet viņš ir vienojies ar prokuroru par sodu. Un mēs nezinām, kāds šis sods bija, cik liels vai kādi bija tie apjomi, mēs to arī. Tas ir kopumā piemēroti, tas ir visiem trijiem. Redz, tad, kad tas notika, LTK vēl nepastāvēja. LTK tiks izveidots uzreiz pēc tam. Un, protams, ka mēs par Aivi cīnījāmies un gājām un palīdzējām vācam dziedājumus. Jūs to Aivim esot 11,600. Jūs to visu labi zināt, paši esat ziedojuši naudu, lai Aivi dabūt aram cietumu. Kas bija jāizdara? Nebija jāsēž cietumā, bet uz to brīdi mums nebija ne mazākās aizdomas, ka tur iet organizētā grupā un ka tur ir iesaistīti cilvēki, kuriem vispār nav nekāda sakara ar brīvības studiju vai raidījumiem, un to mēs arī redzēsim vēlāk, kad Aivim ļaus turpināt taisīt raidījumus, viņš to arī darīs, kas apliecina vēlreiz to, ka tas, par ko viņš saņēma sodu un par ko noteiktas darbības nebija saistīts vispār ar to, ko viņš pauda attiecīgi brīvības studijā. Nebija. Un tas viss smuklums, kas notikās tajā brīdī, kad Aiva aizturēja, kāda bija attiecīgo personāžu rīcība. Būsim objektīvi, ar reiderismu paņēmieniem mēģināja pārņemt gan brīvības studijas lapu, gan visu to, ko mēs faktiski ar Aivu bijām faktiski jau divatā. Radījuši, brīvības modinātāji, jo tas nebūs gluži korekti teikt, kad Aivis viens pats to taisīja, jo es pavadīju entās naktis to visu montējot un filmējot un tā tālāk. Projām, tas bija kopdarbs, loģiski. Tas bija kopdarbs, un beigās tam tika pieslēgts arī Silvestrs, vēl bija cilvēki, bet tas, kad to mēģināja atņemt Aivim neredzot, ko viņš pats pēc tam aizgāja pie tiem pašiem cilvēkiem un ar viņiem draudzējās un tā tālāk, man tas ir nepieņemami. Man tas bija nepieņemami, un tas bija viens no nosacītā strīda. Tā visa rezultātā mēs atceramies arī tiešraidi no centrāla cietuma, precīzāk būtu pie centrāla cietuma, kur Aivi sagaidītie cilvēki, kas viņu sagaidīja, tas mums arī ir dokumentēts, mēs to varēsim parādīt. Varam, jā. Un, pie viens no sagaidītājiem bija arī Rudolfs Breimanis. Par pārsteigumu pēc iznākšanas pirmās intervijas un parādīšanās partijās no Aivija puses būs tieši pie Breimaņa. Breimanis uzņemsies tādu aizstāvību un šefību par Aivi, kā viņi visi ir pametuši, un mēs te tagad kopā. Un viņš, starp citu, vēl viena nianse par Breimani runājot, to nezinās plašāk publika, to arī droši vien kas par nezinās.
Bet bija tāda situācija, ka mums izkrita viens no raidījumiem ar Aivi, tāpēc, ka Aivis bija apslims. Un pieteicās Brēmanis. Davai palaižat mani tur un tā tālāk un tā joprojām. Es tur tā un šitā un tā un šitā un parunāsim par to, parunāsim par šito. Beigās viņš izmantoja Aivi iesildīto laiku svētdienas vakarā, lai piārītu pats sevi. Ļoti nesmuki bija. Es atceros, ka Aivis arī jutās aizvainots par to, bet tas nav traucējis viņam šobrīd. Jā, atskatīsimies uz brīdi un uz cilvēkiem, kas sagaidīja to reizi pie cietuma ar lielu prieku. Ja mēs tik tālu rādam, mēs pamēģinām parādīt kaut kā, jā, kaut kā tā, ka viņš nāk ārā. Jā. Arī Ainārs tur ir starp citu. Jā, Ainārs kādreiz varam? Cilvēkiem jau sākās nedaudz tāda. Arī tāpat kā jūs, taipus ekrānu nevarat sagaidīt arī šeit. Daudzi nevar sagaidīt, jo tik ilgi ir gaidīts. Bēres rezultātā rodoties siltums. Jā. 4. vai 5. klasē vai 6. fizikā tu māc. Tūlīt būs, jā. Galvenais ir liesmās. Opa! Varbūt kāds palīdzēs ar somām, Māri? Sompaņu. Čau! Lai vaļā. Tas ir viss ovācijas, jā? Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo, lai dzīvo, sveiks! Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo, lai dzīvo, sveiks! Lai dzīvo, sveiks! Lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks. Kur tu tik ilgi bija, ka tik ātri atnāc, klausies? Es biju komandējumā. Hei, ienāc! Čau, mīļais! Čau! Es tev nemaz nekad nebiju redzējis. Viņš vēl saules ārā, jā. Es tev saulēk ir dzīvē. Tu tev saulēk ir dzīvē. Salā. Pēdējā reize mēs tikāmies. Paldies. Atsakot tā, esiet sveicināti brīvības mudinātāji kārtējā sērijā. Rīka blakām! Šodienas tēma, labi ne šodienas, bet kaut kādā no tuvākiem raidījumiem mēs noteikti parunāsim par vienu svarīgu jautājumu, proti kā tas var būt, ka 30 gadus dzīvojot demokrātiskā valstī, no kurienes rodas tādi politiski ieslodzītie. Par to, kas notiek aiz tiem mūriem, tur ļoti interesantas lietas, bet šobrīd es par to runāt īsti negribu. Nevajag. To jūs uzzināsiet, ja gribēsiet, bet šobrīd es tikai varu pateikt to, ka milzīgs paldies par visu to fantastisko lietu, kas ir notikusi, kas man bija ļoti grūti pat noticēt, jo visu iniciatīva nemaz nebija mana. Es nezinu, kas to izdomāja. Mēram zinu, kas to darīja. Tas ir tik ļoti aizkustinoši, ka faktiski, ja visi nav daudz ko pateikt. Tikai to, ka, redziet, pie kā mēs palikām pēdējā sērijā, tas ir tas, ka ir divi ceļi, kā var dzīvot. Viens ir tas, ka ir šīs te paralēlās pasaules, kā viņš šobrīd veidojās, sanāk tā, ka Republikas drošības dienas sadarbojas ar stukačiem, ar ziņotājiem,
tā ir tā viņa pasaule. Bet, ja mēs esam spējīgi veikt tādu brīnumu, ka, ja kādam kaut kas notiek, tad notiek šādas lietas. Tas jau ir tas, no kā tā sistēma, no kāds režīms tik traki baidījās. Ja notiek šis, ja mēs spējam tā savienoties un tā palīdzēt kādam, kas nonāk nelaimē, nu tad tūkstu nevar uzvarēt. Nu, tas bija tas kurs. Āmen. Paldies par atskatu vēsturēm. Jaukām atmiņām, patiesībā jau jaukām atmiņām. Paldies visiem tiem, kas tur atradās. Paldies visiem tiem, kas mani vēl joprojām uzskata par VDD aģentu. Un paldies visiem tiem, kas skatījās toreiz tiešai. Tur bija vairāk kā 100,000, kas bija pieslēgušies. Kam es esmu Aivim neīstu advokātu piešķūrējis, un kurš gan palika viņam līdz beigām, un nezinu, kāpēc viņš viņu mainīt nevēlējās. Jā, paldies visiem tiem, kas runāja aiz muguras, riņķī apkārt. Paldies visiem tiem brīvības studijas cilvēkiem, kuri pat neieradās uz šo pasākumu un vispār neko nedarīja. Principā neko. Nu, tas tā, vienkārši, lai visi atcerās. Ja? Un kas attiecās uz, kāpēc mēs to rādām, pirmkārt, man liekas, ka Brēmeņa jaunatvieši ir tā partija, kurā ir visvairāk krimināli apsūdzētu cilvēku. Ko sarakstā, ja? Jo ir jau vēl arī Straumīšs Jānis, kurš arī cīnās šobrīd par brīvību, ja? Jo ir parunājis pretī tiesnešiem. Viņš arī ir pie Brēmeņa sarakstā. Aivis ir un Glorija ir. Tad 3 gabali. Ja? Nu, pagaid, paskaidām. Rudolfs. Rudolfs pats arī, piedodies, aizmirst. Jā, 4. Brevcova, Straumīts, Aivis, pie kam Aivis un Glorija ir jau notiesā. 4 par pārējiem jau labi. Neiedzināsimies noteikti, ka tur var atrast savu kandidātu. Bet kāpēc es par to? Es to neesmu teicis publiski līdz šim. Nu, bet īsi pēc tam, ka mums te sanāca viņu, teiksim, tā nosacītā saķeršanās jau nē, bet kad mēs viņam uzdevām jautājumus, uz kuriem viņš negribēja atbildēt Aivim. Es Aivim uzrakstīju precīzi saliku pa plauktiņiem kopš brīvības modinātāja sākuma, jo viņš man uzrunāja veidot brīvības modinātāju, un mans vienīgais nosacījums bija, ka es nevēlos, lai es tā stāv kaut kāds šlesers vai kaut kas tam līdzīgs. Viņš solīja un apsolīja un solījās un dievojās visu to laiku, kamēr tie 28 raidījumi tapa, ka tas nav šleser projekts. Bet jau pēc visiem šiem notikumiem es to visu saliku uz papīra. Vienkārši uz papīra sarakstīju faktoloģiski, secīgi. Un aizsūtīju Aivim ar jautājumu, nu tad nebija šlesera projekts, jo pēc visa tā, kā tas notika, tas izstījās pēc tīra šlesera projekta. Aivis neuzskatīja par vajadzīgu man pat atbildēt uz šo. Nu, būtībā arī skatītājiem var pateikt, mums nav nekāda aizvainojuma pret Aivi, viņš pats tiks galā, viņam pašam jātiek galā ar to, kā tas ir noticis, kāpēc. Zinām arī atklāt, ka Silvestrs ļoti, silti joprojām pret Aivi atvērti, un mums ir, ja kaut kur ir demokrātija, tad attīstās kanālā viņi tik tiešām ir, un katrs pats pieņem savus lēmumus, ko viņam runāt vai nerunāt, un darīt vai nedarīt, katram ir savs viedoklis. Bet tieši šī nevēlēšanās atbildēt uz jautājumiem iekšienē, mēs pat nerunājam publiski iekšienē, jo tāda tikšanās tika norganizēta, nemaldos pat 2 reizes. Bija vairākas reizes, jā. Un tāds lēmums tika pieņemts. Jā. Bet mēs varam apstīties, tagad jau tas ir zināms, un tad mēs vienkārši to nesaistām kopā. Ko tu tieši gribi? Aivija interviju ar Māri Jensīti, kurš tajā laikā vēl... Tik man jāatrod vēl. Nav partijā, bet pēc tam viņš būs partijā Latvija pirmā vietā, un šobrīd ir ievēlots Saeimā kā deputāts no šīs partijas. Lai gan jāsaka, ka retorika pēc ievēlēšanas viņa mainījās, ja ne pat 360... ļoti mainījās no lielā aizstāvja un protestētāja un tā, uz viņu vispār nedzird šobrīd. Ja mēs dzirdam vēl citus deputātus, viņu ar dievu lauvām nedzird vispār. Tas ir ļoti interesanti, kāpēc tas tā ir, jo nav nevienam noslēpums, ka ne jau velti šlesers, tas nav pirmais viņa mēģinājums. Kā mēs zinām,
pirmais šāviens politikā, tas viņam noteikti nav, ja? Tad iepriekš Šlesers bija piesaistījis Ļeģājevu. Nu jā, partijas. Kas tur notika, vai nesauga, nu sazini. Bet tāpat tās Ļeģājevs gāja uz visiem tiem protestiem, un viņš tur bija. Viņš tur bija, jā, un es biju klāt vienā sarunā pie Ļeģājeva viņa sektā, nu tā sanāca, ka es tur pāris reizes paviesojos, jā. Un viņš atklāti prasīja, ko man darīt, kad atnāks pie manis Šlesers visiem saviem tiem sekotājiem, jā. Nu, nē, tu tādu šaurāku loku, vai ne, viņš sapulcina pirms tiem saviem dievkalpojumiem, tad runā vai, jā. Nu, uz ko tur bija dažādas atbildes, bet tas nenotika. Notika tas, ka nāca Jensītis pie Šlesera šoreiz, jā. Ko tur dara Aivis? Labs jautājums. Parādam video. Ko tad es tur varēju iegūt? Tu pieļauj iespēju, ka tomēr atkal kandidēsi ar kādu partiju? Es nezinu, man šobrīd šķiet, ka nē. Jo tas tomēr laikam nav īsti mans lauks. Es varētu pieļaut, ka es varētu nobalsot par kaut ko. Kā es arī saku, tāpēc, ka, ja es redzu, ka ir kaut kāds spēks, kas reāli var nostumt tagad šos briesmoņus, tā kā politika tomēr ir tāds teiciens, vai tu politiku, ja tu nenodarbojies ar politiku, tad viņi ar tevi sāks nodarboties, nekur jau mēs pagaidām no tā nevaram izsprukt. Paldies par video, tas par Aivi ambīcijām neiet politikā. Jo viņš sevi īsti tajā neredzēt, un tas bija īsi pirms Aivi aizturēšanas. Lūk, tāds viedoklis izskanē no Aivija. Bet par politiku mēs esam Brīvības studijā. Pirmajā raidījumā, kad mēs satikāmies un tika izveidots raidījums 3 vīri laivā, tad attiecīgi no manas puses tika uzdots jautājums par katra iesaisti vai neiesaisti un esamību kādā politiskajā spēkā un par nākotnes plāniem. Nu, laikam ejot, šobrīd būs ļoti interesanti atskatīties, ko tad mēs to brīdi teicām un kurš tad to vārdu ir turējis vai nav turējis un kā ir, kas pamainījies. Labi, rādam video. Aivis mums ir bijis kurā partijā? Cik sapratu, 2 ir bijis savulaik? Faktiski 3. 3 jau, dievšā. Tas man sākās, tas bija vēl 2000. gadu sākums. Es pat biju sociāldemokrātu jauniešos paspējis ielīst. Kad vēl bija tāda partija, kas ir Latvijas vecākā partija, bet viņas liktenis ir, teiksim, dramatiski kaut kā izbeidzies. Un tad turpat bija vēl, es biju arī jaunā laika jauniešos, starp citu, var atzīties. Jaunā laika? Jā, jaunā laika. Toreiz, Pagad, toreiz tev bija cik gadi, 20, ja? Toreiz, kad Repša brauc ar balto zirgu glābt valsti, un tajos jauniešos, kāpēc es tur iestājos, tāpēc, ka man bija tāda naiva doma, ka tā kaut ko var mainīt, ticēt vai nē, bet man bija tāda. Bet es ļoti ātri sapratu, es redzēju to, kas reāli notiek tajās sanāksmēs, un pat arī jauniešu vidū, ka visi viņi, ar ko man tur bija darīšana, jau tajā savā vecumā, cik viņiem arī toreiz bija 20 gadi, tur kaut kas tāds, visi viņi kā viens, kad viņi runāja par tām nākotnes iecerēm, iespējām, ko tad darīt, tas viss saistījās tikai un vienīgi ar to, ka tas ir labi biznesam, pašu biznesam. Ka mēs tur tiksim, mēs tur ostās tiksim, mēs tur šito darīsim. Un viss tas jau tajā vecumā tāda domāšana cilvēkiem bija. Tad es ātri vien sapratu, ka īstenībā, ko tad es tur vispār darīšu. Tur par kaut kādu tautas labumu vispār nebija neviena vārda, ne jauniešos, ne tajos senioros. Es arī skaidri redzēju, kas ir tās partijas saimnieks, ja, un man bija viss skaidrs, ātri vien. Labi, vakar atkal pie de facto raidījumā es dzirdēju, ka tu esi saistīts bijis arī Ringu un Sudrabs partiju. Jā. Tev jau tad nebija 20 gadi, tad bija vairāk. Bet tā cerība vēl Naiva mums bija saglabājies, ja, ka var kaut ko mainīt. Viņš naivs ļoti. Protams, tas tā nav slikta īpašība, tā ir ļoti laba īpašība. Tā ir ticība labajam, jā, es tiešām tā daru, un ar Sudrabas kundzi, jā, es biju arī viens no tās partijas tiem dibinātājiem, kad tas bija. Un toreiz es viņu personiski tā vēl tik labi nepazinu, bet tajā, kad tā partija tiešām tika tur, man nebija ar viņu tur nekādas īpašas darīšanas, bet... Nebrauc uz Maskavu viņu kopā? Jā, protams.
Bet, sapcitu, Inga un Sudraba kā valsts kontrolētāja laikā, jā, viņai bija ļoti liela autoritāte sabiedrībai. Jā, un ļoti bija. liela daļa sabiedrības arī ticēja, ka tomēr viņa varētu nākt. Un kaut kas līdzīgs bija otrā Vairvīča Ferberga, kaut kas tāds virmoja gaisā. Un es varu pastāstīt, kā tas viss bija un kāpēc tas bija, cik es to visu redzēju. Ja, viņu mazliet tuvāk iepazīstot, tad viņai jau patiešām bija tāda doma, ka viņa arī kaut ko tur var izmainīt tai sistēmai. Šeit es gribētu teikt, ka... Kas atklājās, vai ne? Tas otrs ir garāks bišķi pat patiesībā, redzēji? Es nezinu, vai mēs viņu rādām vai nerādām. EP vēlēšanu saraksts 2019. Labi, īsumā. Tas, ko mēs ar šo visu gribam pateikt, tas cilvēku loks, kurš grozās ap tām partijām un ap to politiku, visur ir viens un tas pats. Un viņš ir salīdzinoši šaurs pat patiesībā. Nav viņu daudz to cilvēku, jā. Bet kas ir patiesie saimnieki visam šim? Arī Šleseram to starp. Ne tikai tur. Mēs varam tikai nojaust. Mēs varam tikai minēt. Bet tas, ka Šlesers ir saimnieks jaunlatviešiem, Šlesers ir saimnieks, teiksim, nu, tas redzamais saimnieks. Ja? Par to man personīgi tādu īpašu šaubu nav bijis nekad. Vienkārši šo te un arī Gobzemam. Ja? Tad vajadzēja savākt šo te Gobzem vēlētāju, tāpēc tika izveidot jaunatvieši, lai beigās iegūtu pēc iespējas lielāku skaitu mandātu Saimā, Eiropas parlamentā, vienalga, kur nu viņi tur ir sataisījušies tagad. Ja? Nu, ar sakot, vajadzēja viņiem aktīvos cilvēkus, tie, kas iet vienalga kur un kā. Tas pats mūsu Jānis Straumīts. Jānis Pļaviņš, kurš uzmet lūpu, jo viņam kaut ko viņš bija ļoti pārliecināts, ka viņi ievēlēs no Latviju pirmā vietā. Lai gan, ja mēs atceramies Jāņa Pļaviņa visus aicinājumus un video un kā tur viss un kustības, zobenus un kas tik nebija. Tu zini, man ir aicinājums un Pļaviņš, tad citur Aiva Vasiljevska ļoti cieši kopā uztur kontaktus, es pieļauju arī joprojām. Noteikti. Bet Pļaviņš, es domāju, parādīsies uz Rīgas domas vēlēšanām. Nezinu, no kurienes man tāda informācija. Es atceros, ka man toreiz intervēja de facto raidījumam pie televīzijas. Es biju nosaucis, kas, ko, kur nākotnē ar ko apvienosies, un pārsteidzoši tas viss arī piepildījās. Tikai raidījumā, protams, de facto viņi to neiekļāva. Nu, tu esi kaut kāds orākuls mums, jā, un tāpat kā lāči ir orākuli. Viņi visu zina uz priekšu un tā tālāk. Cits starpā par tiem lielajiem saimniekiem runājot, kas ir vēl virs Šlesera un tā tālāk. Ja? Tāda bez šaubām ir, protams. Bez šaubām, ka viņi ir, un es te esmu lasījis tādu skaistu grāmatiņu, vienu no Lato lapsas grāmatiņām, neatceros nāve, 1, 2 vai 3 tur bija, bet viena no tām. Nebeidzamā nāve. Jā, nebeidzamā nāve, un tur bija ļoti skaisti aprakstīts, kā radās KPV, kas patiesībā ir KPV turētājs, kas ir īpašnieks, un tas ir neviens cits kā Svētais Jūrijs. Tā vismaz tur bija rakstīts. Un, ja mēs ņemam tā paralēli ar to visu, kas tur notika un kā tur notika, par cik es stāvēju diezgan tuvu KPV, tad jāsaka, ka izskatās, ka tieši tāds arī bija. Jā, visi tie lēmumi, tās darbības, ko darīja KPV, bija precīzi tas, kas tajā grāmatā tika aprakstīts. Šis raidījums visticamāk, jūs skatāties 27. maijā, tas nozīmē, ka iepriekš nedēļa ir dzīvajās sarunās jau publicēts raidījums Gati Grebde, kurš bija viens no redzamākajiem arī katram un katrai partijas Gobzim tādiem līderiem. Un aktīvi darbojās un zinu iekšpus to visu drēbi. Viņam ir savs redzējums par to, kur ir saimnieki, kāpēc ir saimnieki. Viņš savukārt norādīja uz Viesturu Kozjelu un uz Šķēli. Nē, tas viens otru neizslēdz. Ne, protams, viņi visi kopā darbojās. Tāpēc, saprot, ir viens cits jautājums. Kas ir saimnieki Viesturam Kozjelam un Šķēlim? Tur jau jāmeklē ārpus Latvijas. Svētais Jūrijs ir VDK, Valsts drošības komitejas, pirmās nodaļas, tā ir spiegošanas nodaļa, kas atbild par spiegošanu, tā ir prestižākā nodaļa, ilggadējs vadītājs Latvijā. Viņš ir bijis Vladimira Putina priekšnieks strādājot Vācijā. Un tu man gribi teikt, ka viņš nav augstāk par Šleseru, Šķēli un visiem pārējiem?
vēsturē šķetrinās šos visus notikumus, bet mēs atgriežamies līdz trolejbusā dzirdētajiem līmenim. Tā kā tāda informācija atklās arī Gatis Greblis. Katrs pats, protams, var spriest, tā ir vai tā nav, bet rezultāts, protams, ir diezgan neforšs. Pēdējā laikā, starp citu, ļoti aktīvi Tautas partijas bijušie ministri un biedri. Jānospiež kaut kas. Biedri tiek vilkti ārā uz dažādām pārraidēm, dažādas televīzijas kanālos, lai pucētu uz paulus vieniem vai otriem politiskiem spēkiem, stāstot, cik slikti tas viss notiek. Bet šēli jau nevar mūžīgi mākoņos sēdēt. Mūžīgi nevajag ielīst apakaļ politikā. Tas sliktākais, kas izskan, es zinu, ka tev ir cits viedoklis, bet tas sliktākais, kas izskan te kuluāru sarunās, kaut kādās mistiskās, ka Šlesers ir nākošais Latvijas premjerministrs ar visu no tā izrietošo. Man nav cits viedoklis. Ja tā, tad var sakot, būs jautri. Es gribēju pateikt tikai to, ka cilvēkiem ir jāsaprot, ka ne jaunatvieši, ne Latvija pirmajā vietā, kas sastāv puse no likums un kārtība katram un katrai, ne platforma 21. Viņi nepārtraukt miksējās, organizējās. Partija būtībā ir kā firma, apakšfirma, apakšuzņēmēji, un tikai tie redzamie, kas ir aktīvie cilvēki šajā gadījumā, kas bija tie neformālie līderi, bija Aivis un Pļaviņš, atceramies, Ciekurs, Andris arī cīnījās un gāja. Šobrīd viņš ir klusi kaut kur, viņš vairs nedzirdam, neredzam. Un tādu cilvēku bijis daudz. Bet viņi uzradīsies, pagaidi. Un arī tas, ko mēs gribam pateikt, ka Brīvvalsts televīzija, Brīvības studija, tas pats mana partija pēc tam tika izveidota pasaku valstības. Bija tas diezgan interesants raidījums, ko vadīja Edgars Zvejāra. Protams, ka viņi netaisies nekādā politikā, un tie ir kļūdas pēc manis nopirka partiju no cilvēka, kurš pavisam nesen ir mīris. Pie tam neilgi pirms tam nomira viņa sieva, un tagad ir palicis viens mazs viņu bērns. Diemžēl, kaut kā tās lietas tiek kārtotas interesanti. Bet kāpēc mēs tik ļoti, vismaz es personīgi, vēl par Šlesers, starp citu runājot, ir jau vēl otra pīle. Ir vēl otra pīle, ka viņš šobrīd uz visiem Rīgas stabiem karājās, tāpēc, ka viņš plāno kļūt par Rīgas mēru. Varbūt tas ir secīgi no sākuma pa mēru un tad pa premjeru. Mēs nezinām, kāds ir plāns. Bet tas, ka Šlesers ir sācis balsot tā kā vajag jaunajai vienotībai, tas ir pilnīgi skaidrs. Vairs neskan saucieni ne no jaunlatviešiem, ne no Šlesera par to, ka atlaist Saimu, savākt pārakstus. Jau tas vairs nav interesanti. Parādās kopīgas bildes, parādās kopīgas pusdienas vakariņas, parādās kopīgas intereses un ģimenes saistības. Un tam, protams, nav nekāda sakara, un tas ir tīri nejaušības pēc. Un es tomēr uzskatu, ka ir labi cilvēki, kuri iesaistās tajā visā, kā Aivis teica, naivi ticot labajam. Bet šie te cilvēki, kuri tiks izmantoti, līdzīgi, manuprāt, kā tika izmantots arī Aivis, un Nu jā, un vēl noslēgumā, ko es par Šleseru gribēju pateikt, kāpēc viņš ir manā skatījumā, par viņu nekādu nevajadzētu balsot. Ne par viņu, ne par viņa projektiem. Zin kā ir, mēdz teikt tā, ka politikā ir tie cilvēki, kas ir vai nu savā jomā lūzeri, vai nu fanāti. Ja? Tad Šlesers acīm redzot, jo viņš ir politi uzņēmējs. Nav tur vairāk nekā. Viņš ir politi uzņēmējs, un politi uzņēmēji tas ir pats bīstamākais. Kāpēc? Tāpēc, kad viņi izmanto administratīvo resursu, viņi izmanto politiku, lai bīdītu savus biznesa projektus. Ja? Un savā būtībā tā ir tā pati korupcija. Tas nav nekas cits. Ja es redzēšu, un tādās partijās noteikti ir tādi cilvēki, kādu, kurš ir fanāts un iet politikā, tad par šo cilvēku es būtu mieru arī balsot. Bet šobrīd es, godīgi sakot, tā īsti tādus, varbūt vienu zinu, varbūt divus.
Jā, bet es gribu tomēr, lai tu uzliec īsi, mēs jau tuvojamies noskaņai, proti, ko Gobzems savu laiku stāstīja par Covidu ļoti būs atcerēties, jo Gobzems ir partija jaunatviešu, un tur tā ir rokādi notikusi. Pareizāk sakot, es domāju, ka jaunatvieši ir tieši Gobzema projekts, un savukārt Gobzems ir kāda cita projekts, par ko mēs jau runājām. Ja? Un galu galā tas viss aizved pie Šlesera. Vismaz tā izskatās. Ja? Nu, tā izskatās, nu, piedod. Tā, te viņš ir, jā, te viņš kaut ko runā, ja? Jā, reku viņš mums ir, preses klubs, pirmā daļa. Tā. Cik mēs tur ilgi liekam, neliekam? Nu, šeit viņš sākumā pateica to visu, ko vajadzēja. Ja? Labi, tad liekam, laižam, un tad jau redzēs. Man, kā politiķim, kas komunicē ar savu vēlētāju, saņems simtiem vēstuļu, un es nesaukšu uzvārdus, bet es gribu nokomentēt vienu situāciju, kur daži veiksminieki, kas ir aizbraukuši paslēpot, un tad viņi brauc atpakaļ lidmašīnā un tur zīmējās, un pēc tam nāk tur iet uz tām kafejnīcām nākamajā dienā un liek Instagramā bildītas ar sevi. Ko tu viņam pateikt? Ko es gribētu pateikt cilvēkiem? Attopieties. Jūs tiešām nesaprotat. Es ļoti atvainos par rūpību. Jūs stulbi esat. Varbūt jūs paši nenomirsiet. Ja jūs sapratīsiet tikai tad, kad tuvinieks saslims, vai tad, kad jūs būsiet pusi pilsētu aplaiduši. Attopieties. Uz jums ir jākliedz. Ja jums pasaka valdība, jūs varat nepiekrist Kariņam, jūs varat nepiekrist Gobzemam, bet paskatieties, kas pasaulē notiek. Jums bildes parādīt vai video parādīt, kā cilvēki mirst Itālijā. Jums pateikt, cik ir elpināšanas iekārtas Latvijā? Cik ir? Izstāsti. To neviens nezina. Tas būtu jāpasaka Ilzai Viņķelai. To arī nezinu. Bet viņu nav daudz. Un nekāda jūsu bagātība, nekāda jūsu iedomība vai ņirkšana nepalīdzēs. Ja nedod Dievs, sāksies tiešām epidēmija tā, ka tie 5%, kas ir tie riska grupā, kas ir smagi slimie, ja nedod Dievs, tas sāksies. Jūs ar savu naudu varēsiet, es atvainojos, ieskrieties. Un tā arī ir solidaritāte. Labi, jā. Esiet atbildīgi taču vienreiz dzīvē. Paldies. Nedrīkst uzvesties, kā, es atvainojos, šīs ir jautājums, kur ir visas sabiedrības kopēja atbildība. Var, protams, nekas nenotikt. Paldies. Ja? Un cerams, ka nenotiks. Cerams, ka nenotiks. Cerams, bet tāda cilvēka joprojām ir. Sandrs Ģirģents saka, ka pašmērķis nav sodīt, bet jebkurā gadījumā, ja ir klaja neievērošana, tad varētu likt sodus. Jūs piekrītat tam? Diez par video, nu un kā? Šis iet ar lielāko cīnītāju pret obligātām vakcinācijām, antivakseru un tā tālāk partiju jaunatvieši, kuras kandidāts, kā jau mēs redzējām, ir neviens cits, kā parādam bildi. Viens no kandidātiem, te ir abi divi, gan Rudolfs, gan Aldis Gobzems. Jā, un šeit noslēdzot raidījumu, der vienmēr atcerēties, ka tajā brīdī, protams, Aldis bija Saeimas deputāts. Jūs stulbi esat. Bet jūs ļoti labi atcerēties arī visu to epopeju, kā Aldis pēc tam kļūst par antivakseri un pats kļūst stulbs. Jā. Tad viņš visiem apvainosies. Jā, bet jaunlatviešiem jāatcerās, jo es pieļauju, ka jaunlatviešos daudz ir cilvēki, kas šo izdzirdot, nevarēs saprast, ko tad īsti Gobzems tur dara un kāds būs nākošā pozīcija no Brēmaņa, kad viņi nedod Dievs iekļūs. Un neaizmirsīsim to līdzību ar KPVLV veidošanu un ierašanos Baltā, ne jau no zirgā, bet Mercedesā. Ja, šo pašu līdzību Brēmaņa gadījumā, kad Brēmans uztais partiju, Čaulu, kā saka, uztais, un tad Baltā zirgā ierodās Gobzems. Yes. Šoreiz gan viņam neiedeva pirmo numuru, un kā nebīda, kā tur, acīm redzot, nav tik daudz Brēmanim iedevs. Vai Brēmans nav tik daudz paņēmis, saziņa, kā tur īsti ir. Bet, fakts ir fakts. Un visa tā rezultātā jaunatvieši ir radīti, lai, manuprāt, lai paņemtu tās balsis, kas bija Gobzemam, kas bija KPVLV, kuri vēl ies balsot, kuri nebalsot par Šleseru.
Savukārt, tad, kad viņus ievēlēs, viņi būs, ja ne koalīcija, tad ļoti, kā Brēmans tev pat pateica to, kā Ainārs pateicis, aizgāju un iesniedzu, Nebūtu pateicis, nebūtu aizgājis. Vispār, fantastika. Jā, mēs šodien neskārāmies klāt, protams, vienotībai, zaļiem zemniekiem, apvienotam sarakstam, konservatīvai partijai, visām pārējiem, jo tas gals mums ir tā kā zināms. Jau tāpat visi zina. Šeit bija vairāk akcents par opozīcijas partijām un to viņu manīgo ilūziju, kas tiek likta priekšā tautai. Protams, katram jādomā, jāvērtē. Un jāstāsta uz reāli darbiem un faktiem. Es tikai vēl gribu piebilst, lai cilvēki neaizmirst, ka šobrīd jau, kad ir apstiprināts Šlesera kārtējais biznesa projekts Andreja salā, 3 miljardi viņš ievedīs Latvijā un Rīgas domē par savu naudu izbūvēs visu komunikācijas, visu. Šlesers ir sācis balsot par jaunās vienotības, tā kā jaunās vienotības pusē, jo par Braži, piemēram, Šlesers balsoja par. Visa viņa branža. Ja? Tā kā tāda ir tā politika un tādi ir tie cilvēki tajā. Jā, lai jums vienkārši nav ilūzijas par šiem bruņiniekiem gaišajos zirgos. Mēs ar to arī varam noslēgt. Paldies liels Silvestram par laiku. Izturību. Šī bija ļoti gara diena, kas viņam vēl arī nebeidzās, kā izrādās. Nebeidzās gan, jā. Bet paldies tev, paldies jaunotiešiem par sniegto iespēju sižetiem un sarunāto kaut kad iepriekš. Paldies Gobzemam par cīņu tautas labā no Spānijas. Paldies visiem, kas tur savu vārdu un pastīsimies, kas notiks pavisam drīzā nākotnē. Neaizmirsiet nosīties arī dzīvās sarunas Gātī Grebli pagājušajā nedēļā. Kas tur ir bijis klāt diezgan, jā. Tūlīt jau, vai jau arī ir publicēts ar Kasparu Lasku, kurš pastāstīs, kas tad īsti notika slavenajā autobusā, kur viņš izzinājās kopā ar Brēmani un Gobzemu. Varbūt kaut ko pastāstīs tādu, kas nepatiks ne Brēmanim, ne Gobzemam, ko mēs vēl neatklājam šajā raidījumā. Bet to jau jūs dzirdēsiet un redzēsiet, ja paši noskatīsies. Sveiciens visiem! Atā, pagaidā! Atā!